atbalsta Faringospray. Šovu piedāvā Okarte. Nācek, vipiņa lūdzu. Ej ar visu slotu, varbūt tur kaut ko vajag saslaucīt. Idiots esi, vienkārši stūbenis. Nu, Antra, man čipsītes nokritās, saslaucīsi? Tu... Traģēdija, čipsis nokritīs. Tusnis, saprati, tusnis. Man nesasniedz 1,70 m augumā, tev platumā, bļiņo, pāri. Opiet, bumbuļiet, nu kurš ir tā te? Lajā viet. Lai ir iet šī tā fūrija. Kauna viņai nav. Nu, es atpakaļ? Jau Bartaks atkal var uzkopt. Upsi. Es zinu, ko es sapratu. Hāri, man liekas, mēs esam viņu nogaidrāši. Jā, apkopēji turpinās savu darbu. Lai kungi var uzdzīvot un atkal šmucēt. Es atvainojos, es varu palūkt, varbūt Andri, tu uztaisīs man tēju? Klausies. Arī! Arī! Rindīs! Kāda tu tāda? Vieglāk palika, ko? Bet ļoti vieglāk. Vieglāk palika, ko, a? Harry! Harry, tu redzēji, ko Antra man izdarīja? No. Viņa paņēma grūžas no grīdas un uzmeta man virsū. Nē, nu kaut kas traks. Un kur tad tas ir atdās? Šitā pret kungiem izturēties. Tā, ka tāda es nezinu. Smirdle, you say purdle. Smirdle. Purdle. Smirdle. Purdle. Man ass is purdle, kadrīz. Vai kārtīgi noslānīt vienreiz? Tas zinās, kā lielkungam pret ir runāt. Nu jā. Ketchup. Labi, lecīju šodien forši. Ejo, kur Toms ir? Tomo. Jo, baigi forši. Arī mani bail. No kā? No Antras. Es domāju gan. Viņa ir ļauna. No kā? Bauras, no ko? When I say smirdle, you say purdle, smirdle. Purdle. Smirdle. Purdle. Jā, tik reizi. Purdle. Antriņ, sirsniņ, runcīt, nekreņķējos, jā? Es nekreņķējos, es jau nomierinājos, uzgāžot visu tos sūciņus sejā. Ok, čop. Čau. Tur es redzu, tur taips ir liels. Tu vari vienkārši paklusēt, nu pasēd vienkārši un paklusēt. Dīrsa. Antra. Dīrsa. Tu neesi vēl to traipu iztīrījusi. Kungi zeķis Antra. Sasmērēs. Tas ir šausmīgi skatīties. Šausmīgi. Aizē un iztīri. Kungi zeķis sasmērēs tad savādāk. Kur tad tas ir redzēts? Pazolas jaunas kungiem. Tev tauciņus ar pienest. Ko? Ēdīsi? Lai tev no jāceļās un jāiet pašam meklēt. Pīli atnes. Tu pats esi viena liela resna pīle. Vispār traki, ka te kā piemācījušas runāt. Nē, nekā nebija. Ņem slotu un nomizgatot. Labāk bija tajos laikos, ka viņi nemācēja nelasīt, nerunāt. Ties tā bija speciālus kalpu, gals kalpu ieeja. Tu nevēsi kalpu atļauties. Šeit pasties. Kā... Tagad pasties iemācījušies runāt. Kādi laiki pienākuši? Nu? Nu, kur tas ir redzēt? Čau, es skrienu prom. Tu trīs
trīs sekundžu laikā. Pastījies un teica, nē, šito nē. Tāpēc, ka tu kādiem uguņiem, es nezinu, es tev teicu, ka skatums kaut ko tādu. Trīs sekundžu laikā. Trīs sekundžu. Jēzi, atvis, tūsot gāri. Nezinu, kā tā filma pēc tam būtu bijusi. Labi, ja es tagad sāku pievērst uzmēt, cik tu man daudz reizi trīs sekundžu laikā kaut ko arī sapratu. Kas tad būtu? Es apvienojos. Es tev neko tādu nedaru. Ārpēc, tam ir gājis kaut ko tādu izdarīt. Trīs sekundžu laikā pateicu. Bet tā, es meklēju stundu filmas, un tu man uzdīsi vienkārši. Es esmu stundu, un tu tur mums tev sveicu. Lūgi vēl par to tādu. Viņa man sāka nāk. Jā, tas ir tu uzpēlēt. Tu uzpēlēt. Vai tā zīpēja? Jārs! Dievs virs zemes un cilvēki ir labs prāts. Kurš, kurš, kurš? Kurš, kurš? Kurš, kurš? Atbalsta Faringo spray. Šo piedāvā Okarte.